Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. There's a story that I was told, and I want to tell the world before I get too old and don't remember it. So let's December it and reassemble it. Oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Cilvēku atbalstu, jo kopā mēs varam sasniegt daudz vairāk. Lai jaunajā gadā izdodas sasniegt mērķus un mirdzēt pašā virsotnē. Daudz prieka un kādu ar ko tajā dalīties. Jo dalīts prieks ir dubult prieks. Mīlestību, karstu un tīru. Kā svešas liesmu? Tis the season to smile. It's cold, but we'll be freezing in style. Dāvināt ne tikai dāvanas, bet arī prieku. Par jaučku, viens ir cito, šeit boši visi boši teica. Чтобы бабла было столько, сколько на елке иголок. Iedvesmu darīt skaistas lietas un iedvesmot citus. Priecīgi satraukt sirdi, kā bērnībā redzot pirmo sniegu. Tik daudz mīļumu un rūpju, cik mammas cepās piparkūkā. Ļauj man tevi nobildēt, lai salatēti zin, ko vēlos jaunajā gadā. Veiksmīgu karjeru darbā, ko mīli. Ho, ho, ho! Stipru un sirsnīgu ģimeni, kas vienmēr gaida, mīl, saprot, atbalsta un kopā priecājas.